dekāntēvs Jānis Stepiņš. Dzimis 1945. gada 6. februārī Andrupenes pagastā vienkāršā Latgales zemnieku ģimenē. Jau no mazotnes iepazinis gan darba rūgtumu, gan arī ticības spēku. Bērnības atmiņas par skolas laiku un ģimenes lūgšanām dziļi iesakņojušās viņa sirdī. Izvēloties priesterības ceļu, viņš atrada savu īsto aicinājumu kalpot Dievam un cilvēkiem. Savu izvēli viņš izdarīja 1971. gadā, iestājoties Rīgas garīgajā seminārā. Šo gadu desmitu laikā pārliecība nav zudusi, vien palikusi stiprāka. Kopš 2001. gada 22. jūlija Jānis Stepiņš kā Preiļu Romas katoļu draudzes gans ir turpinājis savu misiju, nesot cilvēkiem cerību, garīgo stiprinājumu un mieru. Visu šo gadu laikā ir paveikti lieli darbi baznīcas atjaunošanā un vizuālā tēla uzlabošanā. Pateicoties priestera Jāņa Stepiņa nemitīgajam darbam un dedzībai ir izdevies sasniegt šādu rezultātu. Tas ir mūsu prāvesta un dekāna mūža darbs, kas darīts ar ticību, cerību un mīlestību.